laika sakritība bija, ka viss mums sakrita tajā rudenī. Un tad mēs, kā teikt, aizvērām acis un devāmies tajā ceļojumā. Jo, kā saka, tu nevari darīt to, ko tu nevari nedarīt. Un tas bija tāds skatījums, kad bija skaidrs, ka mēs nožēlosim, ja mēs to nepamēģināsim. Ogres Baltā skola ir vecāku veidota skola, ko mēs izveidojām pirms 3 gadiem Ogrē. Tā izauga kā sākotnēji kā grupiņa pašvaldības dārziņā ilgus gadus 20 gadus Ogres pašvaldībā bija tāda Valdorfa grupiņa. Un pamazām tā grupiņa auga un radās sajūta, ka tā ir nepieciešams pāraukt par kaut ko lielāku un vecāku sāku jautāt, bet kā tad ar skolu, ko tad mums darīt tālāk ar bērniem, kas ir auguši šajā Valdorfa pedagoģijas vidē. Un tā salikās visi šī apstākļi, salikās cilvēki, salikās bērni, salikās telpas un kā tāds liels sprādziens šī skola izveidojās vienā mirklī. Jā, sākām mēs ar sešiem pirmsskolas bērniem un 3 skolas bērniem, bet mums bija sajūta, ka kaut kur ir jāsāk un bija pārliecība, ka šāda skola ir vajadzīga, ka tā ir vajadzīga vecākiem, ka tā ir vajadzīga Ogrei. Un iespējams, ka tā ir vajadzīga mums pašiem arī dzen. Un tā mēs sākām drosmīgi. Godīgi sakot, tas viss sākās nu, tajā mierīgajā, normālajā dzīvē, ko mēs iepriekš dzīvojām. Un mēs domājam, kā mēs domāsim par izglītības saturu, par to, kā bērniem labāk augt. Bet mēs izveidojāmies martā, 20. gada martā. Nu, tad, kad sākās tieši Covids. Un godīgi sakot, visa tā mūsu skola dzīve ir pagājusi arī šādā zīmē, kas ir pilnīgi citas rūpes, citas raizes, bet jā. Nu, mūsu dzīve, gan mana, gan Evijas, sākās arī, ka mūsu bērniņi apmeklēja šo Valdorfa pedagoģijas grupu, un mēs, protams, ļoti iemīļojām arī šo pedagoģijas veidu. Priekš sevis mēs viņu esam atklājuši kā ļoti... Nu, kā tādu pilnvērtīgu pedagoģijas veidu, kas bērnam sniedz to labāko pēc mūsu ieskatiem, un ka bērns var dzīvot tādu īstu dzīvi, kā mēs sakam šeit skolā, ka viņš dzīvo pa īstam, šeit nekas nenotiek. Nu, tā ķeksīša pēc, ja tā var teikt, ja bērns dara, ja skolotājs ar viņu dara kādu lietu, tad tas ir pa īstam un tas ir pamatoti, kāpēc viņi to dara. Un, nu, laikam vislielākā pievienotā vērtība ir tieši šī. Tas ir arī uz dabu vērsti procesi, gan mācību, gan ja palūkosieties riņķī, tad šeit viss ir rokām darināts, un man tas ir no koka un no dabīgiem materiāliem veidotas. Jā. Un tā skaitā arī bērni paši daudz ko veidot, tā skaitā mācību materiālus jau skolā, jo viņi darbojas ar koku, ar mālu, ar audumiem, nu tādas īstas lietas. Grupas ir iekārtojums izveidos, ja tā var teikt, pa zonām. Katrā zonā bērni var nodarboties ar kādu konkrētu nodarbību. Tad sākot no šīs puses, šādas paaugstinātas leļu mājas ir Valdorfa dārziņos, jo bērniem ir jājūt šīs vairākās dimensijas, ka viņi ir gan pa leju, gan pa augšu, un bērniem arī, protams, ļoti patīk tur būt. Tālāk, ja mēs ejam un virzamies uz priekšu, tad šis ir gadalaiku galds. Šādi galdi ir gan Valdorfa dārziņos, gan Valdorfa skolās, kur parasti atdzīvojās esošās norises dabā vai svētki, kas tuvojās. Un šobrīd ir rudens, un bērniem šobrīd ir graudu malšanas un graudu kūšanas tāds laiks. Viņi arī piedzīvo šīs rotaļas un dziesmas par graudiem un cep arī maizīti. Un kā teikt, audzinātājs viņiem stāsta. Un parāda, kā tas notiek. Nu, tad tālāk, protams, sekos jau dziļāks rudens, un šeit iedzīvojās arī Ziemassvētki, un pavasarī savukārt visas pavasara lietas. Un šo galdu bērni zina, ka viņu aiztikt nedrīkst, ka tās lietas, kas šeit ir, tās ir skatāmas ar atstiņām, un šeit ar tāds kā brīnums visu laiku parādās, kaut kas jauns parādās, ka par ko bērnam brīnīties. Tālāk ir nu, tāds plauktiņš, kur
kur atrodas nodarbību lietas, tādas metodiskās varbūt lietas, apakšā dzīvo krāsiņas, kas ir gleznošanai izmantojās, un paliknīši, ko bērni lieto, kad viņi glezno, un šeit apakšā zem apgleznotā lakatiņa slēpjas. Šobrīd šīs kastītes ir tukšas, bet tad, kad nāks tuvāks, jau nezinu, es viņu dabūšu vaļā. Šobrīd ir tukša kastīte, vēl nav neviens te nedzīvo, bet šīs kastītes ir skolas bērniem, kas dodas uz skolu. Un tad šajā kastītē dzīvo viņa īpašās lietas, viņa auš somiņas uz šādiem rāmjiem skolas bērni, un tad šī somiņa tiek apdarināta uz pavasari un izlaidumā tiek dota līdzi, kurā tiek ielikt arī ceļa maize bērniņam. Un šajās kastītēs dzīvo arī viņu lielās burtnīcas, kurās viņi mācās burtus un tādas skolnieku kastītes, kuras visu gadu piepildās ar viņiem svarīgām lietām. Šeit dzīvo rūķi, viņi dzīvo savās rūķu mājās, un šeit dzīvo arī pašdarināti dzīvnieki, un ar visas mantiņas ir pašu veidotas. Mantiņas veido vai no audzinātāji, vai ir mammas vai vecmammas, kas labprāt piedalās. Un šādas mantiņas arī bērniem bieži darina, mammas iemācās un darina arī mājās. Un tiešām bērni viņas novērtē un iemīļo, un ir pilnīgi pietiekami. Un šis savukārt ir otrdienas stūrītes, kad pie mums nāk skolotājs Ainārs, un bērni nodarbojas ar kokapstrādi. Un šajā stūrī dzimst visdažādākās lietas, ko bērni piedzīvo. Ainārs patiesi ir brīnišķīgs skolotājs, viņš palīdz izveidot nu, visdažādākos sapņus. Puiši taisa kuģus un lidmašīnas un makšķeres, tie visi ir bērnu veidoti. Tas, protams, no vienas dienas projekts. Bērni mēdz taisīt pat veselu pusgadu, katru otru dienu. Viņš atkal pieķerās saviem. Šobrīd visas no pagājušā gada mantiņas jau ir aiznestas uz mājām. Bērni pēc tam nes uz mājām, viņas prom, tāpēc šogad jau taps jaunas, bet jā, top gan mājas, kur ir vesela strīpiņa jau sākta taisīt, un pa durtiņas taisās vaļā. Tā ne. Ambrīnas vērti. Diena mums sākas 8:00, bērni no 8:00 var ierasties skolā, pus 9:00 viņiem ir brokastis, līdz 9:00 viņi ēd. No 9:00 līdz 10:00 viņiem ir tā saucamā brīvā rotaļa. Kā mums audzinātājs saka, ja neviena lieta vairs neatrodās savā vietā, grupā, tad brīvā rotaļa ir notikusi, jo bērniem ir svarīgi spēlēties, un to mēs viņiem šeit arī ļaujam piedzīvot. Un šajā laikā no 9:00 līdz 10:00 arī ir šīs ikdienas nodarbības, kuras Valdoru dārziņās katrai dienai ir sava nodarbība. Pirmdienās tie ir rokdarbi, bērni var pērlītas un auš tās pašas somiņas. Un katrai vecuma grupai ir atbilstošs darbiņš. Otradienās ir šie oka darbi, kad nāk Ainārs, un trešdienās ir gleznošana. Piemēram, šodien bija gleznošana. Un ceturtdienās ir veidošana, kad viņi strādā ar mālu vai ar sāls masu, un piektdienās ir maizītes diena, kad viņi cep šo maizīti. Tās nodarbības ir diezgan īsas, tāpēc viņas iet paralēli šai brīvajai spēlē. Piemēram, gleznošana tad ir agri no uzreiz pēc 9:00, tās ir minūtes 15, un tad viņi var doties rotaļās. Vai, piemēram, kad nāk Ainārs, neviens, kā teikt, netiek spiests, bet Ainārs vienkārši nāk un darbojās, un tie, kas vēlas, tie pievienojās un darbojās līdz ar Aināru. Un pēc pusdienām ir pasaka, kas pasaka ir tāda neatņemama sastāvdaļa Valdoru dārziņos. Pasaka šeit dzīvo aptuveni 2 nedēļas. Vienu nedēļu pasaka tiek tikai stāstīta, viena un tā pati pasaka. Un otrajā nedēļā šī pasaka tiek iedzīvināta teātrī ar lellēm, šādām pašām lellītēm līdzīgām. Un bērniem tas ir ļoti, ļoti īpašs mirklis, viņa ļoti gaida kā brīnumu katru reizi šo pasaciņu.
Nu, tāpat mēs esam akreditēta skola un mēs sekojam valsts noteiktajiem standartam. Tāpat pēc 3., 6., 9. klases mūsu bērniem ir jāsasniedz tie paši rezultāti, bet skola var izvēlēties nedaudz citā ritmā. Mums, piemēram, tas sākums ir nedaudz lēnāks. Pirmajā klasē mēs viņus nesteidzinām. Iedomājieties, pirmajā klasē tam bērnam taču ir tik daudz jauna, viņam ir jāsaprot, ka viņam ir jābūt uz stundām, ka viņam ir kaut kādi pienākumi, viņam jāvelk taisnas līnijas. Nu, ir milzīgs tāds satraukums vai patīkams vai kāds. Un mēs ļaujam mierīgā garā bērniem izdzīvot šo laiku, un savukārt pēc tam mēs uzņemam to tempu, un godīgi sakot, mēs pagājuši, kad skatījāmies otrajā klasē, viņi jau darīja daudzas lietas, ko nu, pašvaldības skolās varbūt dara trešajā klasē, jo mēs, tad, piemēram, matemātiku mācoties, mēs mācāmies uzreiz gan saskaitīšanu, atņemšanu, reizināšanu, dalīšanu, tas viss ir nu, tādā vienlaikus notiek. Un gribās teikt, ka tie bērni bieži vien pat nepamana, ka viņi to ir mācījušies, jo tas notiek tādā, nu, tādā īstākā veidā. Viņiem ir jārēķina, cik bērni pie galda sēdēs, cik sedziņas ir jāuzklāj. Ja, nu, tādā īstā veidā, ne darba lapās. Jā. Nē, nu jā, klausoties sevī, tas mērķis jau kādi bērni iznāk no šīs skolas ir vienāds, gan kā valsts skolās, gan mūsu. Tikai tās taciņas ir nedaudz citas, kā mēs līdz tam tiekam. Nu, mēs ļaujam tiem bērniem ļoti daudz piedzīvot caur sevi, caur ķermeni, ka tā mācīšanās nav tikai tādas skolas solos sēžot, bet viņi daudz dara ar rokām, dara paši ar sevi, un ja tā ārā mācās, tāpēc... Galda dziesmas mēs dziedam balstoties uz latviskajām tradīcijām, kuras mēs arī dzīvojam un piedzīvojam mūsu skolā. Svinam Saulgriežu svētkus kopā ar bērniem un aicinam arī vecākus to darīt. Un jā, arī dziesmas un rotaļas, kas tiek spēlētas šeit un pasakas, kas tiek stāstītas, viņas tiek balstītas uz latviskajām tradīcijām, tāpēc šādajām. Vispār visas dienas ritmas ir daudz balstīts uz dziesmām. Bērniem ļoti daudzas lietas, kā lai to saka, nevis tiek teiktas, ka mēs iesim darīt, bet viņas tiek iedziedātas. Un bērns arī viņas dzirdot šo konkrēto dziesmu, viņš arī zina, kāda darbība sekos un kas ir jādara. Un tā tas ir pie mums. Jā. Kopā ar 3 bērni. Un, visi bērni ir veiguši Valdaru dārziņu. Bet jaunākais puika iet konkrēti šajā grupiņā, jā. Mums ir 4 bērni, mums ir viens bērniņš, kas iet skolā, otrajā klasītē, Baltajā skolā, un mums ir viens maziņš bērniņš, kas ies vēl nākotnē, un tad savukārt ir divas meitenes, kas mācās katra citā skolā, tā kā mums šobrīd ir tāda pieredze, ka mēs varam gūt, kā tas ir dažādās skolās, ka bērni mācās, un kāda ir tā pieredze. Un godīgi sakot, nu ir tā, ka tas mūsu puika, kurš mācās šeit, viņam ļoti patīk skola, viņš vasarā skaitīja dienas līdz tam, kad atsāksies skola, un viņš saskaitīja, ka ir 20 dienas palikušas, un tās ir nežēlīgi garas dienas līdz tam, kad sākt skolu. Viņš, nu, katrā ziņā, protams, ir tā tieši atgriezniskā saite mums pašiem par to, ka mūsu pašu bērni ir priecīgi šeit iet, un,
Un, protams, kā mazā skolā mēs arī vairāk saņemam to atgriezenisko saiti no vecākiem par to, cik viņiem tas ir nozīmīgi, cik tiem bērniem tas ir nozīmīgi arī dzenjā. Gandarījuma sajūta un arī dzirdēt tās atsauksmes no vecākiem, no pašiem bērniem. Es domāju, tas ir tas arī, kas mūs motivē un palīdz pārvarēt tās grūtības, jo mēs tiešāk saņemam to atgriezenisko saiti no vecākiem. Es domāju, ka lielā skolā, taču, protams, arī visi darbinieki cenšas un dara labāko, bet nevienmēr varbūt līdz viņiem atnāk tas pozitīvais un vairāk jau laikam atnāk tās sūdzības un kaut kādas, kas nav labi nostrādājis. Tādā ziņā šeit mums ir daudz vairāk iedvesmas, jo mēs zinām, ka bērniem te patīk, ka viņiem te ir svarīgi būt, ka ģimenēm ir svarīgi te būt un reizēm, ja vēl kāds pasaka, tas ir labākais, kas ar mums ir noticis, tad protams, nu, tas iedod tādu pozitīvo uz ilgu laiku. Jā. Manā galvā neatkarīgi no šī Covid jautājuma, tas, kas man bija skaidrs, ka tad, ja mēs uzņemamies, tad tas ir nu, uz ilgu laiku, nu, es gribētu teikt, droši vien uz mūžu. Ja, tas mani nedaudz biedēja un atturēja, un tad mēs ar Līgu gājām vienā ziemas salgriežu pastaigā, jo mums nebija īpaši laika, kad satikties pa nakti. Mēs pastaigājām ar Dubkalnu karjeru, un Līga teica, ka tomēr mēs to darām neatkarīgi no tā, ka tā ir ļoti liela uzņemšanās, kas mums piesaistīs tajā skolā uz daudziem gadiem. Un nu, tieši tas, ko Revija sākumā minēja, ka šī grupiņa dzīpariņā viņa bija ārkārtīgi pieprasīta. Un vecāki stāvēja rindā, un tas tikai nozīmē to, ka tāda vieta ir vajadzīga un viņa ir nepieciešama gan lielāka. Un tāda doma jau visu laiku ir arī virmojusi gan tām mūsu mīļajām audzinātājām, kas ir izauklējušas mūsu bērnus, kad nu, cik būtu skaisti, ka būtu tāda neatkarīga vieta, kur mēs paši varam dzīvot un paši varam taisīt ēst. Un tā kā nu, netraucēt varbūt tās nevienam citam un vienkārši gan mēs ar Reviju arī smējamies, nu, ka varbūt līdz tam nebija atnākuši vēl tādi, varbūt, nu, kā tie apstākļi nebija sakraduši, nebija tās īstās rokas, varbūt tās vai īstā cilvēka kompānija nolasīsies, kas to var izdarīt. Un, nu, jā, tas tā kā jau saka, tas tāds apstākļu sakritība bija, ka viss mums sakrita tajā rudenī. Domāju, ka tur ir daudz faktori. Viens no tiem ir, ka bērni kļūst citādāki, un to jau saka arī tie, kas lielajās skolās māca, arī viņi atzīst un saka, nu, ka bērni sāk ienākt citādāki. Vairs mēs nevaram ar to pašu strādāt, kā mēs iepriekš esam strādājuši. Un otrkārt, es domāju, arī tas vecāku izglītotības līmenis, ka vecāki jau ļoti interesējās jau no mazām dienām. Mēs sakojam, kā bērniem ir jāattīstās, kas bērniem ir labākais, un tad vecāki ļoti izvērtē, kas ir tas, kas ir labākais. Un tādēļ es domāju, ka šīs alternatīvās skolas tādēļ ir, nu, kā atbildi. Bet, protams, Valdorfa skola ir vēl vairāk. Tas nav tikai alternatīva skola, tas ir viss dzīvesveids, kā mēs ģimenēs dzīvojam, jo mēs ļoti daudz arī ar ģimenēm strādājam. Mēs aicinām viņus uz lekcijām par to, kāpēc nav labi skatīties telefonos un planšetēs, ko tas bērniem nozīmē. Nu, tā kā tas ir, es domāju, ka pie mums atnāk vēl cilvēki, kas nu, daudz plašākā kontekstā domā par dzīvi un par savu misiju dzīvē un kā viņi audzina bērnus. Un tas patiesi ir tāds dzīvesveids, kurā cilvēki dzīvo, un tie, kas patiesi ir dziļi iekšā Valdorfa pedagoģijā, tas patiesi ir dzīvesveids, un tāpēc mēs arī tiešām katru gadu cenšamies palikt, kā teikt, ar vien dzidrāki un caurspīdīgāki šajā pedagoģijas veidā, un mēs izglītojam gan savus vecākus, mēs izglītojamies paši, mēs izglītojam savus pedagogus un arī jau pilsētas pedagogus. Jau otro gadu mums ir pilnveidus kursi pedagogiem, kurus mēs paši šeit īstenojam, un, jo tādas skolas jau nav, kur aiziet un apgūt šo Valdorfa pedagoģiju, tāpēc mēs ņemam pie sevis strādāt cilvēkus, kas grib mācīties un kas grib šeit būt, kam patīk mūsu ideja kā tāda, un tālāk tad jau mēs turam rūpu par mācīšanu, tāpēc tas patiesi ir tāds ļoti liels un tāds liela ideja ar ļoti, ļoti tādiem, jā, nu, apakšā ar dzīvesveids. Dzīvojam saskaņā ar latvisko dzīvesziņu, mēs svinam gadskārtas svētkus un dzīvojam tajā latviskajā tradīcijā. Mums ikdienā ir daudz
tautas dziesmas, tautas pasakas, teikas, un to mēs arī esam uzskatījuši par svarīgu iedzīvināt skolā, jo šī skola ir izveidota Latvijā. Nekur citur jau mums tādas skolas nevar būt kā vien Latvijā, un tāpēc man liekas ir ļoti svarīgi, ka šeit mēs balstamies uz to, kas ir tā mūsu kultūra, un ka to mēs te nesam. Ne tikai attiecībā uz latvisko dzīvesziņu, vispār uz to kopienas sajūtu, jo Latvijā mums aizvien ir tas padomju mantojums, ka mums ir grūti sadarboties vienam ar otru, ka mēs esam reizēm aizdomīgi viens pret otru, bet šeit tā mūsu vīzija ir, ka šī ir vecāku veidota skola, kur vecāki iesaistās, kur vecāki nāk krāsot grīdas, kur vecāki nāk palīdzēt gatavot rotaļlietas, un tas ir tāda forša sajūta visiem būt kopā, bet tas arī prasa nedaudz, protams, to darbu pamudināt, pastāstīt, kādas ir iespējas, ko tu vari darīt, kā tas viss būs, un to mēs mācāmies gan mēs, tā kā lūgt to palīdzību no vecākiem, gan vecāki dot to palīdzību, kādreiz atnāk pateikt, ko es varu palīdzēt, būt tādi proaktīvi. Tas ir kaut kas, ko mēs mācāmies, bet protams, daudziem vecākiem latviskā dzīvesziņa arī ir svarīga, daudzi to vēl tikai mācās, no daudziem mēs mācāmies, jo mums ir arī ļoti, ļoti spēcīgi šajā ziņā arī vecāki, tā kā kas varbūt pat izvēlās šo skolu dēļ šī iemesla. Mūsu pieeja ir bijusi, ka visām grūtībām mēs kaut kā meklējam to risinājumu, un līdz šim ir izdevies atrast. Tas dod mums to paļāvību, ka tā būs arī uz priekšu.